Labdien, mīļie! Pamatiedzīvotāji visās pasaules pusēs. Šeit nu mēs sēžam Latviešu biedrības kabinetā Zinātņu akadēmijā un šodien šeit notika ļoti svarīgs notikums sapulcs, kurā vienojāmies beidzot dibināt Latvijas pamatiedzīvotājiem savu banku. Un visi mēs zinām, ka mums ir vajadzīgi paši pārvaldīti līdzekļi. Un Latviešu biedrība ir izstrādājusi metodiku, kā dzimtas var emitēt paši savus līdzekļus. Lūdzu iepazīstieties, kā jūs paši varat emitēt savus līdzekļus labie.lv. Un šo dzimtu līdzekļi tiks pieslēgti pastāvošai finansiālajai sistēmai caur šo banku, kuru mēs tagad dibinām. Tātad pašas pamatiedzīvotāju dzimtas būs noteicējis par saviem līdzekļiem un varēs īstenot savus ieceres un reemigrāciju uz Latviju notiks trīs. Tāpēc, ka mums izdosies nodibināt pašu pārvaldītu darba augļu apmaiņas līdzekļu, kuru caur pamatiedzīvotāju banku varēs lietot visā pasaulē. Un dod vārdu Kārlim Aboliņam, profesoram, trīs valsts pilsonim un ļoti pieredzējušam baņķierim. Tas ir labi, šī doma ir ļoti labi. Un mums ir jāpienāk pie tā, ka Latvijā ir pamatbanka, kur latviešu cilvēki var uzticēties, un ka mums nav jāmaksā nodokļi Zviedru, mums nav jāmaksā īpašumu nodokļi Zviedru bankām, bet mēs paši varam attīstīt mūsu valsti, kā tas ir visā pasaulē. Viņš ir sevišķi Vācijā un Luksemburgā. Paldies! Ja mēs gribam, lai mūsu nelaupa svešas bankas, mums ir nepieciešama sava. Viss, kas noticis ar mums 25 gados, tas ir tieši nekontrolētu svešu ārzemju banku radītas problēmas. Un mēs bēgam ne no neatkarības, jo mums viņas nav, mums viņa ir nozagta. Kopā ar mūsu naudu, mūsu iespējām pašiem šeit ražot, pelnīt, radīt bērnus un radīt vērtības. Mūsu bērni un mazbērni bēg no šīs valsts. Vienīgā iespēja ir likuma robežās saziedot, tā kā brīvības piemineklī kādreiz tautie pratusi, 5 miljonus eiro valsts kasē uz konkrēta rēķina, un mums fuktuks nevar aizliegt atvērt savu Latvijas tautas banku, lai kā viņu arī nosauktu. Mēs varam, un mums izdosies. Un fuktuks varēs kontrolēt pārzemju bankas. Tikai. Pamatiedzīvotāju bankas kontrolēsim mēs paši. Un lai top šī jaunā restaurētā senaizmirstā kārtība, mūsu senču gudrības laiks, lai atgriežas mūsu tautsaimniecībā. Sekojiet šī procesa attīstībai mājaslapā labie.lv, Latviešu biedrības mājaslapā, kā arī draugiem LV, PNL par neatkarīgu Latviju. Saziņā, lai to visu labi.